Tagad paskatīsimies, kā lejupielādēt cita veida materiālus, kas ir arhivēti. Šim ir paplašinājums zip. Tad nospiežam un lejupielādējam, saglabājam. Un tātad mums ir olimpiāžu, paskatāmies viņas mapē, atveram mapē. Un šoreiz mums ir ikona rāvējslēdzēji, tātad mūsējās, kāda no mūsu arhīvu programmām pazīst šo te failu, un mēs viņam vienkārši varam uzspiest extract all. Un tad arhivators pats viņu sameklēs un atvērs, vai arī to pašu ceļu iet, bet varam arī šoreiz tātad vienkārši extract all. Viņš norāda, kurā mapē, tad parasti te pašā, un tad spiežam extract. Tātad ar šo te arhivatoru mēs varam atarhivēt gan failus ar paplašinājumu RAR, gan ar zipiem. Paldies par uzmanību!